Esiet sveicināti jūs mājās ēterā Kuldīgas novada vēstis, un šodien runāsim par dažādām kultūras un tūrisma aktualitātēm. Un uz sarunu esmu aicinājusi Kuldīgas vecā rātsnama producenta Jānu Bergmani un Kuldīgas novada pašvaldības projektu speciālistu Matīs Upīti. Labdien! Un sāksim ar tādu aktualitāti, ka šobrīd notiek ļoti aktīvs darbs pie projekta Hanza. Un kādas tad ir galvenās aktivitātes, kas notiek šobrīd un kam tad gatavojaties? Jā, jau kādu laiku mēs paredzējām, ka tieši šie mēneši un arī vasaras mēneši būs tas aktīvākais laiks, kad mums būs jāstrādā un jāievieš projektā paredzētās aktivitātes. Kādas lietas jau esam izdarījuši, ir paveikts darbs pie tirdzniecības paviljona, iegādāšanās un novietošanas pilsētas laukumā 7A, kurā darbosies Kuldīgas labuma, mājražotāja sabiedrība. Un tālāk jau aktīvs darbs arī paralēli notiek arī pie tādām plašākiem veidiem, kā informēt sabiedrību par šo pilsētu, par to, kas mums ir pieejams. Tātad tiek izstrādāta pirmkārt arī mobilā aplikācija, internet mobilā aplikācija, kur būs pieejama lejuplādējot visos Google Play vai App Store vietnēs. Un tā būs jau tāda plaša informācija par apskats objektiem, par vietu šeit Kuldīgā, kur riet, kur paēst un tā tālāk. Tas aktīvi darbs noteikti drīzumā plānojam pabeigt un arī digitālā informācijas stenda novietošana tajā saucamajā Mārtiņsalas stāvlaukumā stendas ielā. Un šajā brīdī gan arī ļoti gatavojamies šajā nedēļas nogalē doties uz Nīderlandi, uz ciemati, ja pilsētu Kampenu, kur šogad notiek Hanzas dienas, kur no ļoti daudz dalībnieku ņems, piedalīsies šajās Hanzas dienās, un arī mēs startēsim kā projekta partneri, mēs prezentēsim un darbosimies tur, lai rādītu, informētu par mums par pilsētu, gan arī par to, ko mēs kā projektā visi daram. Nu, piemēram, ko tieši šajās Hanzas dienās, cik ilgi tur būsiet, jā, un kā tad prezentēsiet novadu? Hanzas dienas šogad ir no 15. līdz 18. jūnijam, un šogad būsim mēs vienā stendā kopā ar Koknes, Pārgaujas novada, Valmieru, Cēsīm, un no Igaunijas pilsētām Pērnavas un Vīlandes, un no Zviedrijas Visbijas, kas mēs esam kopīgi partneri, un līdz šim jau arī katrs partners izdarījis daudz darbu pie tā, lai izveidotu šos turismu pakalpojumus, šos piedāvājumus, un tad kopīgi tos mēs prezentēsim jau plašoju tai konkrētai auditorijai, publikai, kas tur būs. Aicinot viņus braukt, baudīt to, kas ir mums šīs vērtības, pat no Hanzas dienām. Ko par Kuldīgu stāstīsim? Vai kas par Kuldīgu būs? Mums jau Kuldīgu daudz ko stāstīt īpaši, jo tas ir mūsu paša pilsēta, bet arī ir izstrādāti jau, ir izdarīts darbs pie turismu pakalpojumiem, pie aktīvās atpūtas. Ir tātad maršruti izveidoti, gan arī iešanai, nojošanai, ja varētu tā teikt, un arī riteņbraukšanas maršruti, bet patās esam izstrādājuši tādu vienu, apvienojot vienu tādu maršrutu, ko mēs esam nodevējuši par stikla ceļu. Tā būs laivošanas, pastaigas un riteņbraukšanas pakalpojums vienā, ko mēs tā kā arī ļoti noteikti vēlēsimies to informēt viesus tajā apmeklētājs tajā Hanzas dienās un arī par to daudz plašāk stāstīt visur, kur mēs varam. Kāpēc par stikla ceļu nodevējāt? Kas tad tur tiek aptverts šajā maršrutā kādas vietas? Tad maršruts ir sākot no Kuldīgas vecā tilta līdz Riežupes ietekai ar laivām. Pēc tam izkāpjot no laivām ir iespēja tur pat aiziet uz Riežupes smilšalām, no kurienes tad arī ir šī tirdzniecība un tā smilšu piegāde notikusi arī Hercoga Jēkaba laikā un sākusies un turpinājusies. Tālāk pēc tam no tām smilšalām jau brauciens apakaļ uz pilsētu ar riteņiem. Vai ir jau kāds izbaudījis šo maršrutu un vērtējis, kāds tad tas ir? Jā, mums arī pagājušā nedēļā, 6. līdz 7. jūnijam, bija ieradusies delegācija no Nīderlandes, no Vācijas un Francijas, kuri cilvēki kā turismu speciālisti, kuri šo konkrēto maršrutu izbrauc. Gan arī par pilsētu pašu apskatījās un atsauksmes ir ļoti pozitīvs.
Tā kā arī būs vēl, nu, ceram, ka būs ja paredzēts projekta arī vairākas testa braucieni par arī pa citām tēmām. Šajā reizē bija tieši šie turisma pakalpojumi, kas ir izstrādāts ar šo projektu. Tad viņu prezentācija šiem cilvēkiem, kas tad arī izvērtēs, dos atzinumu, vai ko vajag pielabot vai nevajag. To mēs vēl neesam saņēmuši, bet nu, tā esot ar šiem cilvēkiem kopā, viņi to ļoti novērtē, viņiem ļoti patika. Labi, paldies, bet šī nav vienīgā tēma, kur notiek aktīvs darbs šobrīd. Šobrīd novads pošas arī Līgo svētkiem, un es zinu, ka arī Vecajā Rātsnamā būs programma, kas tiks piedāvāt cilvēkiem. Kas tad Vecajā Rātsnamā ir plānots uz svētkiem? Jā, mēs jau tādu svētku tematiku aizsāksim jau šajā nedēļā, jau no 14. līdz 18. jūnijam. Esam uzrunājuši mūsu pašu stādaudzētavu ziedoņi, pat cik tagad ir tiešām tāds kulminācija peonijas ziedēšanai, tad būs iespēja tieši ziedoņu kolekciju, 30 šīs peonijas šķirnes apskatīt Vecajā Rātsnamā tādā ekspresa izstādē. Un tā kā mēs esam aizsākuši un jau nu, mums ir tāda laba piekrišana no iedzīvotāju puses, izstādi šoreiz atklāsim mazliet varbūt arī tā netradicionāli, tas būs ar meistarklasi, kuru vadīs Agnese Lapsiņa no ziedoņiem un tur tiks darināts dažādas nu, tādas smukuma lietas, kosmētika no peoni eļas. Tā kā tas jau mums ir šajā nedēļā, tad jau nākošās nedēļas pašā sākumā Rātsnams iegūs tādu tieši svētku tematikai ļoti atbilstošu atmosfēru. Tur mēs sadarbībā ar Envi un Juri Indāniem no Jūrkalnes ar viņu palīdzību iekārtosim tādu arī ekskluzīvu ekspresa izstādi tieši nu, tēmai jūnijas. Un mums arī būs meistarklases. Un pirmā meistarklase 20. jūnijā, 2018. kad uztur speciālista Katrīne Spulniece Aišpura aicinās apgūt nu, tādas vieglas Līgo svētku jāņu ēdienu receptes praktiski, kā to izdarīt. Būs, nu, pat cik ir zemeņu un rabarberu ražas, tieši tas arī, teiksim, kulminācija, plaukums, tad izmantojot šos produktus, taps gan garts veselīgs dzēriens, gan salāti, gan arī kāds deserts. Un savukārt otra meistarklase mums būs zaļa vainagpīšana kopā ar Andu Brūveri no Basiem, kura ir apguvusi un praktizējusies tādā senā vainagu pīšanas, izmantojot senu vainagu pīšanas metodi, kur pamatā ir izmantojot smilgas, bet, protams, tiks arī likt lietā gan madaras, gan vīgriezes un Rātsnams pilnīgi noteikti smažos pēc jāņu zālēm un katram būs iespēja darināt šo te Līgo vainagu lai, nu, saviem svētkiem. Tas Vecajā Rātsnamā. Kādas aktivitātes vēl pilsētā notiks? Jā, arī pašā pilsētā, kā jau ierasts, noteikti pilsēta jau rotās, gan mējas, gan ziedi. Un 21. jūnijā 2012. Vecpilsētā dosies vilcieniņš Ludis kopā ar Jāņu bērniem, ar Jāņu māti, ar Jāņu tēvu, kuriem līdz būs garts sirds un alus. Un noteikti padomā arī kādu lustīgu līgo dziesmu un tad Vecpilsētā esošajās iestādēs, kādās veikalos, nu, kur nu vien viņiem ienāks prātā, noteikti ir jābūt gataviem uzņemt šos viesus, sadziedāt un, protams, arī viņi pacienās sagaidītājus. Tāpat arī 23. jūnijas jau īstā svētku diena un pilsētas estrādē 2017. Ir Dailes teātra aktieri un draugi. Īsta pamācība mīlēšanā, tāds vieglam noskaņojumam, jautram garam režisora Inter Rešetina uzvedums, kurā arī viens gan pilsētnieks, gan viesis ir aicināti piedalīties. Un tad jau Līgo vakars pilsētas dārzā, kā jau ierasts šī norises vieta, kur atkal savukārt ir teatralizēts uzvedums. Tautiešam ir roku deva pašā Līgo vakarā kopā ar deju kolektīvu Bandava, ar Soitu sievām, ar folkloras kopu Nārbuļi.
tādas senās latviešu tradīcijas tiks izspēlētas, izdziedātas šajā te vakarā, pēc kura gan līgo ugunskuri un īsta līgo balle. Un tādam kārtīgam svētku noslēgumam Brīvdabas kīno šoreiz tieši sakrīt tā, kad sestdien un 24. jūnijas, un tad 23:30 pirms pusnakts būs latviešu filma Svingeri, kurā nu, arī jā, tādam līksmam svētku noslēgumam. Kas ar aktualitātēm pagastos, kur var iepazīties ar to, kas notiks pagastos? Jā, pagastos vairākos tiek organizētas dažādas svētku koncertu un zaļumbals, bet par to vairāk noteikti var aplūkoties mājaslapā Kuldīga.lv pasākuma kalendārā. Paldies. Par projektu Hāns arī droši vien var kaut kur vairāk palasīt kādā mājaslapā. Mēs cenšamies visas aktivitātes jā, arī publicēt tajā pašā mājaslapā kuldīga.lv. Tas, kas uzreiz noteikti, tad cilvēku var gan redzēt, gan un arī noteikti informēsim par aplikācijas publicēšanu, gan arī par pārējām lietām, ko pabeigsim. Paldies par sarunu un paldies arī skatītājiem. Un ar jums mēs tiksimies jau pēc nedēļas. Atā.